kas tu esi? Radoša. Es esmu Džulijāna. Anete. Kristiāna. Sproļa. Kristiāna. Mārtiņš. Anna Širjājeva. Es esmu aktīvs biedrs Artspace festivāla gatavošanā. Artspace ir tā, ka sanā kopā nevis 4 vai 5 draugi un darbojas ar savām radošajām idejām, bet tas ir tā, ka tu zini, tu darbojies šeit Latvijā ar vēl 10, 15 un pat 20 līdzīgiem dombiedriem, un cilvēki ar tādām pašām interesēm to dara arī Zviedrijā un Igaunijā, kas nozīmē to, ka tā ir nevis vien Latvijas mēroga sadarbība, bet arī startautiski internacionāli. Mēs kontaktējamies ar jauniešiem citur, bet viņi saistās pašas lietas un intereses, kas, manuprāt, ir tik satriecoši iespēja redzēt pār savam degungalam, redzēt tālāk, redzēt vairāk, mainīties ar informāciju, tā kā ir ārprātīgi forši. Man ļoti patīk būt Artspace, man patīk, kādi šeit ir cilvēki, man patīk, ka mēs visu laiku kaut ko darām. Man patīk, ka ir iespēja tiešām piedalīties, nevis tikai sēdēt un klausīties. Artspace komitejā ir ļoti dažādi cilvēki. Ļoti dažādi. Ir, nu, bet visi ir forši, tāpēc, ka viņi ir aizrautīgi. Ir, nu, viņi zina, ko viņi tad dara. Un jā, visiem viss patīk. Un, jā. Artspace komitejas novēlu... Es novēlu palikt tikpat salietētāk, kļūt vēl salietētākai, tāpēc, ka mums nav tāds kolēģiāls attiecības vairs, mēs jau esam tādi kā draugi, un es novēlu, lai tas viss tā arī palikt un turpinātos. Jā, mums ir vesela pasaule šeit, Artspace. Braucu sēdīt ar tramvai, nokļūsi kaņieriem, nedrobjus Artspace. Gribi nokļūt Artspace? Braucu sēdīt ar tramvai! Cirkstoši!